Es eju ārā un rudens ir dzīvs. Čaukstošās lapas čukst, skaties, mēs dejojam. Vēja dziesma glāsta manu vaigu, skuju smarža dejo gar degunu kā noslēpums, un gaisā kaut kur augstu klusi, eleganti stārķi lido uz siltajām zemēm. Vai kādreiz esat redzējuši stārķus lidojam? Vai kādreiz jums ir nācies sastapties ar viņiem, kad viņi paceļas gaisā tik klusi, ka pat vējš tos nepamana? Un aizlidot tā, it kā neviena acs nebūtu skatījusies, tie aizlido, kad neviens tos neskatās. Kad pasaulē viss ir mierā un dvēsele elpo tik viegli, ka pat stārķi zina, tagad var. Kāpēc viņi tā dara? Varbūt tāpēc, ka mēs neredzam. Varbūt tāpēc, ka tikai tad, kad neviens neskatās, viņi var būt patiesi brīvi. Un skatoties viņus, tu saproti, pasaule ir lielāka nekā mūsu saprašanai. Un katrs klusais brīnums, ko redzam, ir dāvana, kas silda sirdi. Es redzu cilvēkus, kas dzīvo un smejas, un saules stari lēkā pa matiem un sejām, mēnesis spīd kā mīlošs draugs, un visa pasaule jūt līdzi. No mākoņa līdz čaukstošajai lapai, no teikanas līdz mīkstajai rotaļlietai. Katrs smieklis, katra elpa, katra sajūta ir kā maģisks, rotājošs saules zaķītis, kas dejo apkārt un iekšā, un kad es ieelpoju, es jūtu, ka šī siltuma maģija varētu ilgt mūžību. Un neviena tumsa to nevar aizēnot, neviena. Un kad saule pazūdēs koku galotnēm un mēnesis mostas kā klusa gaismas sargs, rudens čuksti kļūst vēl noslēpumaināki. Un stārķi lido, klusējot, nemanāmi, aiznesot prom mūsu nezināmās domas, mūsu noslēptos sapņus un pasauli, kas jūt, smaida un dejo kopā ar mums.